nesanāca uzfilmēt kaut kādu sākumu, jo sanāca kā vienmēr aizgulēties. Un tāpēc video sākas ar to, ka es jau esmu trasē un, kā jūs redzat fonā, būs diezgan ļoti dubļaina gonka. Un tad arī tiks pieņemt lēmums, ko jūs ar mazajiem. Ļoti dubļaina un pagaidām tiek spriest, vai vispār mini bagijas ir jāglaist trasē, jo viņi tajos dubļos nostriks ātrāk nekā uzsāks startu, tāpēc jā, būs sarežģīta gonka, bet nu, būs interesanti, tāpēc jā, skatam. Parasti visās sacensībās Džokera Apus ir vienmēr bijusi tā vieta, kur ir jādomā, kad braukt, kurā brīdī labāk. Tad Vecpilī papildus vēl ir jādomā, nevis vai vispār braukt, bet vai tu izbrauks cauri, jo tu parādīšu, kāda ir Džokera ieeja. Tā kā tas ir ļoti labs izaicinājums iebraukt Džokera Apulī. Tā kā jā, un te jau var ejot nosisties. Labi, ka ir gumpīši, tie vismaz glābi šo pasākumu. Tagad mazs pauze, kāds 30 minūtes un paskatīgāsim pa servisu parku, pafilmēsim, pafčēsim kaut ko, centīšos parādīt kaut ko interesantu un tad jau gatavējamies pusfināliem un fināliem un sacensības kopumā foršas, kā jau vienmēr Vecpilī nedaudz visu pajauc tās, ka ir dubļi un ātrumi ir daudz lēnāk nekā gribētos, līdz ar to mazāk notikums, sliktāks bildes, bet nu, neko darīt, arī dubļgongs vajag, tā kā jā, skatāmies pusfināls.
Šī ir pirmā reize, kad par šiem visiem gadiem pirmo reizi trasē redzu B6000 bagijas, ja tādā tas krokodils un tad lūk kādu monstru tūmā. Pirmā diena beigusies. Skaisti cīņas, bet, manuprāt, palabojiet, ja kāds zina, šajā ir pirmā reize, kad Vecpilī nav neviena kūleņa un neliela vilšanās. Bet, nu jā, tā ir, ja dubļi vairāk nekā sajēgas un tad nekāda ātruma nav. Tā kā jā, tiekamies rīt. Nu ko, jauna diena, jaunas gonkas un sanāca nedaudz paskriet, neliela rītrosma, jo pārvērtēju savu spēju un ierados tieši uz pirmo kvalifikāciju. Knapi paspēju, tāpēc jā, nebija nekāda intro šai dienai, bet jā, šis ir sākums otrai dienai, tā kā skatāmies. Man ļoti liels prieks, ka šobrīd nelīst un ļoti ceru, ka arī tāds turpināsies. Vismaz uz kādiem diviem, lai būtu pēc iespējas sausāka un interesantāka gonka. Tā kā jā, tūlīt sastājušies. Polkreiz otrais brauciens un tad jau sākas īstās gonkas. Reka jau pirmie kritušie. Sanāca normāls barters, palūdzu pafučē, uzfučēt komandu un dabūju uzlīmes. Labi, varbūt man tās uzlīmes tik ļoti nevajag, bet mazajam brālim, ko uz mocītu uzlīmē, tas jau būs pa pirmo zordi, kā šitien Vecpilī saka ar to akcentiņu. Tā kā jā, reku, iedev arī savu uzlīmi. Tā kā jā, paldies Bērziņam un lai Bērziņam veiksmīgi debijas gonka. Tā kā jā. Tagad laikam sāksies īstvars, nezinu, kurš kvalifikācijas brauciens. Tā kā jā, iet fočēt tikai.
lietus sākās un, un soli ilgstoši un tādu pamatīgu. Tā kā jā, viss man prieka atkal beidzās un sūcal pa to gonku, bet viss šitas slapjums un besī laukā. A few moments later. Mēs lēnām tuvojamies fināliem un tā tiešām lēnām, jo pēc katra brauciena puse aptuveni paliek kaut kur dubļos un vēl daļai kaut kas nobeidz, tā kā jā, tās ir folkrace un tāpēc arī folkrace visiem patīk, jo te neko nevar paredzēt, tā kā pilnīgi neko. Tagad arvien vairāk sāk līt, un man arvien vairāk sāk besīt šitie laikapstākļi. Drausmas. Kāpēc nevarēja normāli noorganizēt, ka nelīst lietas? Ko vecpilnieki, kas ar jums ir? Kāpēc nevarēja uzcelt kaut kādu šito ten milzīgu teltu pāri visai trasē? Bet jā. Bet ja nejokojamies un esam ļoti nopietni, kā tas vienmēr esmu, tad es varu pateikt, kā ārā līst. Es nevaru, man... Var lamāties? Jo bez lamvārdiem grūti izteikties. Ko sacensības beigušās, divas diezgan pasmagas un lietainas dienas. Bildes varēja būt bišķiņ labākas, jo bija diezgan grūti piešauties visu laiku. Lietus, tad saule, tad nav lietas, tad ēna, tad tumšāks, tad ir gaišāks. Un tā visu laiku uz riņķi mainījās un grūti visu laiku saregulēt, papildus vēl filmēt kaut ko. Tā kā jā, diezgan daudz laika un darba prasa. Sagatavot gan bilžu albumu, gan video uztaisīt. Jā, tāpēc man liekas, cik es zinu, es vienīgais, kas gan filmē, gan fotografē. Tā kā jā, pagaidām, kamēr vēl ir enerģija un kamēr ir kas skatās un kamēr ir kādam, kam patīk tas, ko es filmēju, tikmēr gan jau pamocīšos un bildēšu un filmēšu, bet jā, baigi grūti ir. Bet nu jā, tad jau nav ko čīkstēt. Tā kā jā,
tiekamies jau citās gonkās. Tā.